Eirozonas tautsaimniecība aug diezgan lēzeni, beidzamajā laikā centrālās bankas dara, ko var ar saviem instrumentiem, bet, protams, tajā sistēmā, kas tām ir dota, proti vispirms dodot šo naudu komercbankām un tad tālāk cerībā, ka tā nonāks pie iedzīvotāja, pie uzņēmēja. Tātad centrālās bankas tagad pērk vēlīgi vērtspapīrus, dod aizņēmumus. Jautājums ir, ko mēs ar to tagad tā kā gribam sasniegt un cik tālu tas varētu tā kā iet? Jā, nu, mēs esam šobrīd ieviesuši veselu stimulu kopumu un tā ietvaros mēs esam samazinājuši procentu likmes jau līdz neparedzētu zemiem līmeņiem. Tāpat mēs arī izsniedzam ilgtermiņa aizdevumus komercbankām. Un citi starpā visu šī kopuma ietvaros mēs pērkam arī vērtspapīrus. Un tas mērķis, ko mēs ar to cenšamies panākt, ir, lai banku īpašumā esošie vērtspapīri nonāktu pie mums. Savukārt mēs bankām sniegtu naudas līdzekļus, tā teikt, sniegtu viņām likviditāti, palielinātu tos brīvos naudas līdzekļus, ko tad tālāk bankas var iepludināt ekonomikā, stimulēt tautsaimniecību, izsniedzot kredītus mājasaimniecībām un uzņēmumiem. Un vēl es gribu pieminēt, ka jebkuru lēmumu pieņemot ECB padomu, kuras sastāvā, starp citu, ir arī Latvijas bankas prezidents, rūpīgi, ļoti rūpīgi izvērtē visus ieguvumus un riskus, kas saistās ar konkrētu jaunu pasākumu ieviešanu. Un šie līdz šim īstenotie pasākumi ir bijuši vajadzīgi, jo ir vajadzīgs laiks, lai monetārās politikas instrumenti uzsāktu savu darbību un tālāk translētos tautsaimniecības attīstībā.